Re! Viss ēters ir te! Telefonu zvanus no krāpniekiem, kuri uzdodas par banku darbiniekiem, iedzīvotāji saņem laiku pa laikam, un viltus zvanus sākuši saņemt arī Latvijā mītošie kara bēgļi no Ukrainas. Nesen to piedzīvoja arī kāda ukrainieta Ventspilī, kura šajos svētkos jau devusies atpakaļ uz savām mājām dzimtenē. Svētku steigā daudz var nepamanīt, ka sarostījušies arī krāpnieki un no privātajiem banku kontiem vai uzņēmumu kontiem ar telefonu zvanu starpniecību ļaundari mēģina iegūt ļoti konfidenciālu informāciju. Latvijā iebraukušie kara bēgļi no Ukrainas nav izņēmums. Nepārzinot Latvijas banku darbības principus, viņi ir laba mērķa auditorija krāpniekiem. Kristīna, kur Latvijā iebrauc martā, ir jau saskārusies ar šādu informācijas nozagšanas mēģinājumu. Tā kā es ikdienā esmu aizņemta māmiņa, tad es varu nepievērst uzmanību detaļām, un es atbildēju zvanu. Pie manis vērsās krievu valodā bankas darbinieks, un man pat īsti nepateica, no kuras bankas. Kristīnas gadījumā no apzagšanas paglāb vien tas, ka viņas kontā nebija naudas. Tāpēc krāpnieciskā telefonsaruna ātri tika pārtraukta. Vai jūs apstiprināt tādu un tādu informāciju? Un tagad pārbaudīsim summu jūsu bilancē. Es saku labi. Kāda summa ir jūsu bilancē? Es saku 11 centi. Jā, labi, apstiprinām šo informāciju. Jums piezvanīs turpmākām darbībām. Viss būs labi jūsu koncertu drošībā un nolika klausuli. Es vēl nodomāju, jā, protams, viss droši, jo kurš tad zaks 11 centus? Banku speciālisti atgādina, ka banka nekad nezvana un nesūta klientiem e-pasta vēstules ar lūgumu izpaust privātos datus, tādus kā konta numuru, PIN kodus, maksājuma kartes numuru, internetbankas pieejas paroles. Tāpat banku speciālisti runā valsts valodā. Man nav jāzina jūsu internetbankas lietotāja vārds strādājot bankā. Man nav jāzina jūsu personas kods, tāpēc, ka, ja jūs gribēsiet sazināties ar banku, lai es kaut kādā veidā palīdzētu jums atrisināt problēmu, jūs piezvanīsiet pati uz banku un pateiksiet, mani sauc tā un tā, šis ir mans telefons, esmu piezvanījis, es gribu kaut ko izdarīt. Un tajā brīdī banka atpazīs jūs attālināti, un tikai tad būs šis smart ID apstiprinājums. Ja jūs izpaužat savus lietotāja vārdu datus, piemēram, tas nozīmē ko? Krāpnieks, kurš tiešām nezina jūsu datus patiesībā, ar veiklu mēli, izvilina ārā to, ka jūs izstāstat šos datus. Tajā brīdī viņš vienkārši internetbankā viņus ievada un notēloja, ka viņš ir bankas darbinieks, vienkārši palūdz, lai jūs viņu ielaiž savā internetbankā. Tā ir milzīga atšķirība. Ja tomēr nauda ir pārskaitīta krāpniekiem, pēc iespējas ātrāk par to jāziņo bankai un policijai. Maksājumu kašu darījumos izdevies atgūt zaudēto naudu līdz pat 50% gadījumu. Tikmēr Kristīna ar mazo meitu Kīru ir nolēmusi slēgt savus bankas kontus Latvijā, jo tieši Ziemassvētkos ir atgriezušās Ukrainā un otrajos Ziemassvētkos vilcienā Kristīna nosvinēja sev 26. Dzimšanas dienu. Tā bija labākā dāvana manā dzimšanas dienā. Šī nedēļa pirms jaungada man vienmēr bijusi īpaša ģimenes lokā. Svētā Nikolaja diena, dzimšanas diena, jaunais gads. Šīs 7 dienas, kad esam kopā, ir ar īpašu atmosfēru, pat ja ir karš. Baidījos, ka man neļaus braukt mājās, tomēr mēs ar vīru un vecākiem vienojāmies, ka braukšu. Mūžam ir sveriģiteļiem. Gonda Pūrniec, Edgars Jodarovs, Kurzemes televīzija.